No šodienas līdz oktobra sākumam Ādaša poligonā, kā arī Vidzemes un Latgales novados, norisināsies starptautiskās militārās mācības Sudraba Bulta 2023, kuras tiek organizētas visaptverošo valsts aizsardzības mācību namēs 2023 ietvaros. Tās ir starptautiskas mācības, kur ietvaros mēs veiksim uzbrukuma aizsardzības operācijas mācību nolūkos. Kopumā mācībās sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes sastāvā Sudraba Bultā piedalīsies aptuveni 5000 cilvēku. Tie būs gan Latvijas karavīri, gan citu NATO dalībvalstu militāru personas no 10 dažādām valstīm. Iedzīvotājiem jārēģinās, ka atsevišķos reģionos karavīri būs sastopami arī pilsētās. Mēs būsim arī pilsētvidē un sabiedriskiem ceļiem. Un tas ir viens no mūsu uzdevumiem, kā mehanizētai vienībai būt mobilai un veikt aizsardzības uzdevumus visā Latvijas teritorijā. Nacionālajā bruņotajā spēkā aicina iedzīvotājs nesatraukties par karavīru klātbūtni un atgādina, ka mācību laikā pa Latvijas valsts galvenajiem un reģionālajiem ceļiem pārvietosies arī Latvijas un sabiedroto valstu militārā tehnika. Tehnikas vienības ar mums ir ļoti daudz. Varbūt arī, ja mēs būsim Vidzemē un Latgalē uz ilgāku laika periodu, varbūt būs arī sarežģījumi uz vai no apgrūtinājumu atsevišķos ceļu posmos kustībā aizņemsim vietu, bet tie būs ļoti īslaicīgi un centīsimies to izdarīt mazāk traucējot satiksmi. Nacionālajā bruņotajā spēkā aicina sekot līdz aktuālajai informācijai par mācību norisi Latvijas novados bruņoto spēku sociālo tīklu kontos, kā arī tīmekļa vietnē mil.lv. Militāro mācību Sudraba Bulta 2023 mērķis ir pilnveidot NATO valstu bruņoto spēku vienības savstarpējo sadarbību. Ulds Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.